dažādi ir laiks, pieaugot to gaisu, kas ir ārpus zāles, apmainīties domām. Tātad šobrīd mums būs pauze, tējas pauze, kafijas pauze, paldies, Rocket Beans, kafijas grauzdētavai, es gribēju angliski teikt, bet nevarēju. Un jo viņi ir sarūpējuši šeit pat Latvijā grauzdētu kafiju, Martiņš un viņa kolēģi visu jums izstāstīs pie galda aromātiski un tā tālāk. Jums būs mošs gars un stimuls visai atlikušajai dienai baudot šo kafiju. Protams, kad liels paldies arī tiem atbalstītājiem, kas atbalstīja šo pasākumu, kā uzņēmums Kurbats un Ko, kā Spilva un vēl citi, lai mēs varētu mieloties, lai mēs varētu ne tikai garīgi smelties, bet arī fiziski apmierināt savas vajadzības, lai nekurkšķētu vēders, ka mēs te klausamies, ko citi mums baro, kādas gudras domas. Labi, pietiks runāt, tātad pusstunda mums ir pauze. Lejā pirmajā stāvā skatieties, amatnieki ir savus darinājumus un arī viss kaut kas cits tur ir vēl uz vietas redzams. Kā izmantojiet šo laiku. Pusdiena pauze būs garāka. Tāpēc nekavēsimies un būsim pusē vienos atpakaļ, lai tālāk turpinātu jau nākamo saietu cēlienu.